Labvakar, skatītājā situācija kļūst arvien saspringtāka. Kā redzat, cilvēki šeit joprojām ir daudz, viņi šeit dienas gaitā protestēja pret likuma pieņemšanu, kaut arī likums jau pieņemt, cilvēki nekur neizklīst. Pirms brīža arī policijas kordoni bija nobloķējuši un Rustaveli avēnija abos galos un vairs pie parlamenta nelaida klāt arī gājējus. Nu, mēs ar Olafu par laimi esam paguvuši apgūt rajonā arī mazās ieliņas un atradām šķērsielu, kā te iznākt. Un šobrīd gan es skatos, policija ir arī devusies prom no šejienes un ka cilvēki turpina nākt, ir sociālajos tīklos aicinājumi šokar pulcēties, jo pulkstens 8:00 šeit būšot jaunu protesta akciju, bet protesta akcija, ka es tā šeit nekad nebeidzās. Pa noskaņojumu liecina arī, lūk, jūs redzat uz parlamenta ēkas, ir atkal jauni grafītī, kas pēc iepriekšējiem protestiem nedēļas nogalē bija jau nomazgāti. Pie lielajiem sarkanajiem burtiem uz kolonnām ir rakstīts, šī valsts ir mūsu valsts. Tās lūk, noskaņojums. Runājot ar cilvēkiem, pirms likuma pieņemšanas, ko mēs šeit satikām no rīta, visi jau rēķinājās ar to, ka visticamāk viņu balss netiks sadzirdēt un būs jāturpina protestēt. Kāds bija šis noskaņojums pirms balsojuma laikā un pēc tā? To mēs esam fiksējuši arī nelielā video, ko varētu tagad arī nostīties. Lūdzu video. Es domāju, ka viņi diemžēl atbalstīs šo likumu. Un ko jūs darīsiet tālāk? I don't know. Es nezinu, paliksim šeit un protestēsim. We will keep on our protests. Mēs turpināsim protestēt. Nekas nebeigsies līdz pat vēlēšanām oktobrī. Mēs ceram, ka vēlēšanās mums izdosies miermīlīgā ceļā nomainīt savu valdību. Our government. I don't know what will happen today. Es nezinu, kas šodien notiks pēc tam, kad parlaments sēde beigsies. Bet es domāju, ka atnāks vēl cilvēku un atbalstīs mūsu negribu teikt, revolūciju. Bet redzēsim, jeb kas var notikt, jā. Rezultātus protestētāji sagaida ar lamām un kārtējo neveiksmīgo mēģinājumu izgāzt parlamenta lielos vārtus. Kā arī dusmīgiem saucieniem Monebo, jeb gruzīnu valodā vergi. Tas ir šausmīgi mūsu nākotnei. Mēs šeit paliksim tik ilgi, kamēr viņi savāks atpakaļ savu likumu, savu stulbo Krievijas likumu. Mēs to nepieņemsim. Nekad. Mēs esam ļoti vīlušies, bet es ceru, ka sekos sankcijas pret cilvēkiem, kas to pieņēma. Mēs esam darījuši visu, mēs nespējam. Mēs, protams, cīnāmies, bet mums vajag starptautisku atbalstu no Eiropas Savienības, no Latvijas un Baltijas valstīm. Bet, Ģir, saka, ko mēs varam sagaidīt turpmāk? Gruzijas prezidenta ir solījusi likumu neparakstīt, taču valdošā partija savukārt saka, ka viņas veto var apiet. Vai jau ir zināms, kādi lēmumi? Kad būs gaidām šie lēmumi? Jā, burtiski pirms šīs tiesvedes sazinājos arī ar Gruzijas prezidentas kancelēju. Prezidentai ir divas nedēļas laika, lai pieņemtu savu lēmumu. Šobrīd kancelējas oficiālā atbilde ir tāda, ka vēl tas nav izlemts, kad šis lēmums būs, bet nu, es pieļauju, ka visticamāk prezidenta izmantos visas šīs divas nedēļas, lai paziņotu, lai iegūtu pēc iespējas vairāk laika. Pēc tam ir deputātiem tāds brīvi improvizējams termiņš, kurā viņiem ir jālemj par kādiem grozījumiem un pašiem jābalso par šo likumu. Jo, proti, ja bijis prezidents veto, tad deputāti var lemt un to pārbalsot un Gruzijas sapnim balsis, lai pieņemtu šādu lēmumu pietiek. Kas attiecās uz cilvēkiem, tātad jā, visu šo laiku viņi plāno turpināt protestus. Ļoti iespējams, ka protests turpināsies līdz pat oktobrī gaidāmajām parlamenta vēlēšanām.